ātrāk, nu jā. Viņš pagājuši, viņš bija jau nedēļa. Būtu redzot. Kudā? Viņš bija Vakar tikai. Vakar tikai. Arī vakar. Vakar. Pa dienu, ja vakar būtu braukuši, tad būtu satikuši, jā. Nu, neko. Tad būtu. Viņi jau runā. Jā, nu jau tu esi draugs, jā? Jau tā runāšana ir, draugs. kā teikt. Bet tā arī neko tādu nevar saprast, vai ne? Jūs tā pa angliski tā. Nē, neko. Papam bija vācu valoda. Jā. Viņš vācietis. Mamma bija tīri polija. Papam būtu uz ausīm tagad. Bišķi. Te pavasarī tad, kad bija tas vējš un karsts, man liekas, viņam bišķīti nesapūta. Jā. Bet tā iet jau iet pats ar kājām. Nē, mēs Tikai ratiņos, jā. Ratiņos, jā, un tā ratiņos pats ir stumjās, bet es jau cenšos neļauju. Pagrūtu, ne? Jo viņš, kā savelkās ar rokām tur tādiem riteņiem, un paska viņš stumjās, tad viņam sāp tie locekļi. Redz, tā piecelties var. Jā. Tā nav, ka nemaz. Nē. Bet labāk prātīgi saudzēt sevi, vai ne? Viņš aiziet uz ārstu, tur šogad tā visu aug ciet. Jā. Viņš šitiem te kā griež tos riteņus. Otrā dienā sāk sāpēt ākuņi. Man ir atkal problēmas. Pretsāptās tos diklos un visus tos man negribās viņam dot, jo tas jau tad tur vairs nekāda jēga nebūs. Bet man tāda zāles ir miralgijas, bet tās ir krievi, tās var dabūt īpašās aptiekās. Tad es ar to viņam, un tad viņam arī sprandā tur piedzīvojuši, jo mēs esam, pagājuši rudeni. Vispār jūs jau gāja tik tālāk, ka man likās, ka nepaliek jocīgs. Tā arī temperatūra un tas tā visur tālāk bija. Es teikšu tā, es aizēju gulēt un viņam tā, man paliek bail no viņa. Ko zinu, ka uznāk kaut kāds mērlums, varbūt ko šī ierāk man kā ienaidnieki. Jā. Nu jāsaka grēks tā runāt ir, bet es sajienāk, bet es domāju, dubs nav, viena te otrā galā. Palik bailes, ko tu man dodēs, zālēs, kā tāds zālēs. Nu tas bija citramons, ne, bet... Muļķības. Ko? Es nevaru atcerēt, es nevaru kontrolēt. Nē, es neko nerunāšu pār, es vispār iešu tur viņādā. Man jau patīk ļāpāt. Nē, to es zinu, ka tā patīk. Viņš jau zina. Jā. Bet tad viss kārtībā, jā, tad. Tagad mums ir viss kārtībā, jā. Galvenais mums problēmas ar ūdeni. Nu, tagad ūdeni. Nu, ūdeni viņš uzskata... Ūdeni viņš uzskata, ka tas ir pilnīgi liekas. Es saku, bet tev visa miesa, šūnas, viss sastāv no tā. Bet tev tagad ir ūdens? Ūdeni mums ir. Jā. Man atved kaimiņi. Jā, nē, es varēju ieliet. Iedot. Nē, man ir. Ne, kādā traukā var ieliet? Un Raima tagad ir jau. Jā, es varu ieliet. Man pēc tam, jā. Man būtībā visi pilni jau tagad. Tur man ir sakraut ūdeņi. Bet te jums akas tāds te? Mums ir aka. Un mums piesrok, mēs dzerām arī no tās akas, bet mēs, nu tā viņi jātīri, bet nekas jau mums nenotika. Kā piegāja. Un pagaid, un Raimonda, tad tā jūs meita? Jā. Tā ir. Raimondiņa, tā man jaunākā. Muļķiška. Muļķiška tā jau. Tā jaunākā, un tad ir Judīta un tad ir Džīna, bet tā jau te nav, tā jau ir jau, nu, labākajos gados jau. Pie 50 jau man liekas, 62. gads. Soņa, kaut nav. Kad jau nav. Jā, tādā, jā. Vairs man nav draugs. Redz, viņš draugs tagad man ir. Citam draugs. Citam draugs. Tik nebaidāts jau spīd. Bet kā viņa istabā, un nedomā viņa atsaukt ārā. Nē, un te klāt. Klāt un viss. Un skatās saka uz ienaidniekiem. Bet, jā, bet es saku, no vienas puses tas ir labi, ka suns šitā sargā. Jā. Nedodies kāds kaut kur nāk un nāk iekšā istabā. Nemaz nedrīkst klāt iet. Nē. Jā. Nezinu, kurā brīdī. Jo suns ir suns. Tas jau atbīdsies.
Nevar pagaidi. valdīties. Jā, tāda Jā, cilvēka nevar ar atkal viņu saka, parunāt. Nu, jā, tas Nevar, vien ir jā. tā, bet tā ir, mums savā starpā jārunā. Pēc tam kaut kur jau kāds kaut kur pārtulkos. Jūs sarunu vajag ierakstīt un tad iedot. Nu, tur ietiekš tās filmas iekšā, ko Tā vajag, saruna, tas paliks, Jā. ko nevajag, to izņem sārā. Nu jā, Tā kā mēs varam runāt. Jā. Jā, mēs varam runāt, kā mums iet, kā mums Ej, neiet. Soņa. Jā, nu un pa ziemu te nav augsti. Nu, ir. Ir, vai ne? Jo tā māja viņam no ārpus nav apstrādāta. Jā. Un Jā, jā. uzbūvēja šito krāsni, bet laikam, ka mēs nepareizi izdarījām. Mums Raimondiņa bija nopirkusi jotuleni. Jā. Jotuleni. Jā. Jā. Nu, domāju, krāsni, nu, paps jau teica, tas nekas nebūs, jo ticība bija tai krāsnī, tā nu tik sildīs. Aha. Bet kamēr mēs viņu iekurinām, kamēr viņi uzsāk sildīties, mēs saucam tādā brīdī nost. Un visu dienu arī, nu, kurinās visu dienu, visu nakti. Bet, Viņa sukumos viss kārtībā bija tas. To vajadzēja pamūrīt, to iedomājās, ka šī būs Kā vajag šitādu. Bet nekas prātīgs nav. Plīt, Jā. paliek plīte. mums bija plītiņa Plītiņa cukuri. cukuri. Tur arī uzlikt ēja, Tur ātri tā- Jā, tad varēja tā. Aš šito beigšu. Ja es kaut ko izdarau sārā, uz kādu dienu, divu ziemā, un es tam piepiešu jābūt mājā, un es tagad pavros mājā, man jānosauc. Jā, Jā, Kamēr šitā kamēr, iespējas jā, kamēr uzkurina. Jā. Nav Nu, bet riktīgi. kurās mājās bija šitāda krāsna, un tur, kur cuka ir, blakām bija jotuleni, un ielikt trūbu iekšā, jotuleni uzkurināja, un tā iesim, Jā. un pēc tam, nu, tikai lika krāsni, bet no tās jotulenes es ar tevi Uzsila. biju, ka es redzēju, kaut kur bija. es arī par šito domāju. Kaut kur Jā, bija kaut vienkārši kādas parās mazā jotula, Jā. lai tā Pielika krāsnī, klāt. jotulas krāsnī, un tur tai cukā, nu, kaut kur bija caurums. Tad izrādās, ka Jā. tiem cilvēkiem arī bija problēmas Jā. ar šito mūžu. Jā, Kaut un kā tad vēl. iekurināja, jo jotulēni uzsilas tur Tā 10 jau minūtes ātri. laikā. Tā uzsila. Un no Va- tās tuliņ virmo No tās siltums. virmoja siltums un to krāsni ar caur to krāsnes durtiņām bija tā trūba ielikt, bet es zinu, ka mazā jotulēni bija blakām lielai krāsnī. Bet jūs jau tā, nu, kādreiz, nu, ka varētu sazināties. Nu, varbūt, ka kā šitas Jā. Aleks, kas ir, zinu to Aleks. Jā, kas ir. Tas jau ir, tas arī Tas jau mūrē. Tas mūrī šito. Ā, viņš taisīja. šito arī mūrē, jā. Jā, izmūrī, tur ķieģeļ vairāk kā saprašana. Mhm. Bet par šito variantu es arī domāju, ka vajadzētu to mazo To jotule, Jā. vabiņi bija blakām un caur to mutu, un to jotulēni kurināja, un no jotulēns gāja caur krāsnu, un kamēr kurināja jotulēni, man liekas, ka tā krāsna silka tā tur bija. Es kaut ko redzēju. Bet Es kur? nezinu, ko. Kur es braucu, kur es redzēju, bet es zinu, ka bija. Kā tas varētu būt? Šitie nevar roku pielikt un augšā kaķūru. Jā. Tad augšā tas siltums nemaz tāds nav, ja kaķis var gulēt. Jā. Jā. Kaut kas taurīgs. Mhm. Šādi tad milzīgi augšu vajadzēja, ka nesilda. Mm. Daudz ir. Jā. Nē, No, jā. nē. Un galvenais tagad krāsna karsts, ka roku nevar pielikt. Bet tas atnāk tā malā nost. Siltums nenāk pie Nenāk, manis. šur. Viņš tur kaut kā. Un tad jau man arī es tikai domāju, ka vajadzētu to jau tur, nu, izkārtot jau te var. Kaut ko paņem ārā, kāds stenders vai kā. Jo kas ir? Papa mēs šitien te nopirkt to sildītāju. Tas eļas kalīpers, tas Jā, vajag jā. milzīgu naudu. Ja? Un tad tādu mazāk izrādās tas arī ēd. Un tad tur es noliku, lai viņam no tā loga nenāk virsū. Mm. Tad jau ir. Un Bet tomēr. Un Tas tad- dara maksā. Jā, tas maksā. Nu, ka maksā. Mm. Es domāju, ka manuprāt, kad jotulēni un to iekšā, lai iet caur turien. Mhm. Jā. Jā. Nu jā, Pamēģināt, tā vilkme ir. Vilkni viņam ir, tur atnājas šīberi vaļā, jotulenīt noliek blakām, no jotulenītes caur durtiņām iekšā. Jotuleni ātri, ļoti ātri. Nu, ir, un es zinu, nu, tā kā tā jau neesmu, bet, nu, es biju dzīvokli, kur ir jotuleņi. Pa gabalu jau tas siltums var just taču nāk Viņa virsū. jau ātri jau Un uzsilst. tur jau arī
šitī virsmā kaut ko vajag uzsildīt, blikrūzņā Var uzlikt kaut ko, jā. Viss, jā. Tagad ir tā, man vairs tur negribās iet bankrāsnīm, ogles ir, es to blikrūziņu ielikt tajā, tāda mērķiķošanās. Jā, tad ir tā, man arī bija tās doma gājiens, es domāju, nevar zināt, kurā caurumā laist to otrā pusē tur un tur, bet jāsaka, ka tā bija, ka tā. Es ceru, ka es kaut kur redzēju, es no sākuma domāju, bet nē, tomēr bija mutē iekšā jau kā kurināja to jotuleni, dūmu gāja caur krāsnu, tā jotulenē bija, jā. Tad Viņa gāja pa turien, un tā jotulēna, ka bija izdegusi, tad zinu, ka dēļ savu šieber, bet līdz ar to jotulēnu arī krāsnes bija silts. Jā, tas mums jāizsaka. Tā mēs nosausim ziemā atkal. Nāk tā ziema galvenais no rīta. Kā tā no rīta bija? Mums pat ir bijis, ka mēs ir dzīvojuši no rīta 6 grādi. Un tas ir šausmīgi. Tas ir šausmīgi. Un, ka naktī tu guli, nu tu esi apstedzies, bet tu gaisa elpo. Un tad jau 12. Nu, 14, tad tas jau. Cilvēks nenoģerties, neko nevar. Neko nevar. Jā, tik apmaina kaut ko tādu vieglāku, siltu mugurā un tā tas tur ir. Bet nezinu, vai tas ir tādēļ, ka tā māja nav apšūta no otras puses, tie plikie stāv tie mūri. Bet Pēc pusdienas pušā saule. Jā. Saulīt, Nu, bet redze jau ir, dzirde, redze, viss ir Jā, taču, jā. vai ne? Jā. Jā. Tā dzirdi pašvakar. Kādreiz es runāju pa telefonu. Viņš neko nedzird, jā. Es runāju pa telefonu. Viņš ir dzirdējis visu, ko es runāju. To viņš dzird. Jā. Tā ir. Un tad, es nedzirdu. Es saku, bet tad man jārunā skaļi. Un man tā skaļā runāšana iznāk, ka es esmu vai dusmīgi, vai kā tas ir, bet es runāju skaļi. Tad viņš man saka, tad tu klusāk nevar, ko tu kliedz? Nu, šeit tev. No tā, jā. Malacis jau paps ir. Malacis. Es te malās. Jā, viņam, bet ir tāda, Ar pa gadiem. jā, pa gadiem priecājies. Nu, un pagaidu, un jūs savu tēvu Pār pa gadiem, bet tas kājas bija iekritās kājā. iekrit kājās, jā. Nē, tā jau. Varētu Bet ko, Kāda vēl pats sarēžas jau vajag. bet viņa paps arī ilgu mūžu noteikti nodzīvoja. Nē, viņš gāja diezgan traģiski. Jā. Kaut kas bija noticis viņam, vai zirgs, vai gove. Kaut kas tāds. Man tā liekas, ka caurvieši ir. Aizai lūdzu pievēlt loku tādā istabiņā. Šajā? Jā, kaut kur vēl. Tajā. Gar to spoguli aizvien garām. Ka neizvāk cauri. Bet te jau ir ciet. Man kaut kur virtuvē, kaut kur man dzies. Tas ir tā nāk man virtuvē. Un tad paklausies, kā tavs paps aizgāja. Kāpēc viņam aizgāja? Viņam bija jāaiziet. Ar ko viņš, kas viņu... Nē, jau pausvainīgs. Kas vainīgs? Nē, jau pausvainīgs. Nē, nu bet tu nemeklē tālāk atpakaļ, bet tu